1991. Gads bija faktiski aizsardzības ministrijas sākums, un man bija gods šo visu darbu vadīt un veidot jauno aizsardzības ministriju. Un jāsaka, ka liels jau paldies ir jāsaka Jānim Baškaram un Sabiedrības drošības departamentam, kurš jau ar zināmas pamats un zināmas struktūru šai aizsardzības ministrijai bija ielicis. Nu, tas lielākais varbūt nopelns, kas tad tajos divos, trīs nepilnos gados man esot aizsardzības ministra amatā izdevās mums kopīgiem spēkiem padarīt. Pirmām kārtām tiešām izveidot vienu rietumu, teiksim, izpratnē atbilstošu, pietiekami modernu, pietiekami mazu komplektu, tādu pietiekami nelielu, bet efektīvu, es domāju, aizsardzības ministriju. Otram kārtām faktiski mēs izveidojām obligāto dienestu un iesaukt sākām mūsu jauniešu obligātā dienestā, sākot jau no 1991. Gada rudens. Nu tad robeža apsardzes faktiski visa dienesta izveidošana un robeža apsardzes uzsākšana 1991. Gada jau beigās. Un beigās arī jau 1992. Gada sākumā jau tā pa īstam sākām veidot arī pirmos mūsu aizsardzības bataļonus, un tas bija mūsu Latvijas armijas atdzimšanas sākums. Tā kā tie bija varbūt tādi redzamākie darbi, par kuriem tiešām šodien var lepoties, un prieks, ka tie ir diezgan sekmīgus augļus pēc tam nākamajās gada desmitos nesuši.